digitālais laikmets. Mums visiem taču viņš patīk. Mēs absolūti reāli visu varam darīt internetā. Pieņemsim, mēs varam mācīties internetā, mēs varam klausīties mūziku internetā, mēs varam lasīt un rakstīt internetā, un mēs pat varam reāli pasūtīt ēdienu internetā, kurš mums vienkārši pienāk pie mājas durvīm, un mums pat nav jādodas laukā. Bet digitālais laikmets arī atver iespēju sliktajam, piemēram, kā cilvēku manipulācija vai viltus ziņu izplatīšana. Un tāpēc, izmantojot internetu, mums ir ļoti būtiski pārzināt tādu tēmu, ko sauc par medijpratību. Mēs jau 30 vai pat mēnesi mācāmies par medijpratību. Šī mēneša laikā mēs esam iemācījušies absolūti visu, ko mums vajag, lai mēs izmantotu internetu. Medijpratība var pat godīgi sakot ļoti labi salīdzināt ar ceļa satiksmes noteikumiem. Tas pats minimums, kas mums ir jāzina, lai mūsu internetā neapmuļķotu, lai mēs internetu varētu izmantot droši, un lai mēs pat varētu filtrēt ziņas, kas ir patiesas un nepatiesas internetā. Tāpēc sauciet visus savus mājiniekus pie ekrāniem, jo šodien mēs publicēsim pilno sarunu ar Eiropas parlamenta deputāti Daci Melbārdi, kura zina ļoti daudz vai pat visu par medijpratību. Skatāmies! Būs interesanti! Labdien! Labdien! Kāpēc medijpratība pēdējā laikā ir kļuvusi par ļoti aktuālu tēmu? Nu, ja mēs salīdzinām laikmetu, kurā mēs šobrīd dzīvojam, ar to laiku, kas vēl bija pirms 30 gadiem, pat pirms 20 gadiem, tad jāsaka, ka pasaule ir ļoti, ļoti strauji mainījusies un tieši attiecībā uz informācijas bagātību. Un šo laikmetu mēs saucam par informācijas laikmetu, par digitālo laikmetu, jo tāpēc, ka cilvēki diezgan daudz sava brīvā laika, un ne tikai brīvo laiku, tagad Covid ietekmē arī ļoti daudz sava darba laiku, mācību laiku pavada digitālajā telpā. Un, nu, zināmā mērā var teikt, ka Covid pandēmija pat ir pātrinājusi šīs pasaules un šīs sabiedrības digitalizēšanos. Ja arī pandēmija kādā brīdī beigsies un mēs varēsim dzīvot brīvāk un arī fiziski satikties un iet uz skolu, tad tomēr ļoti daudzi pakalpojumi būs joprojām digitāli, jo tomēr arī daudz uzņēmumu un arī valsts un pašvaldības iestādes šajā laikā ir diezgan daudz ieviesuši tieši šo digitālo saziņu, komunikāciju, digitāls pakalpojumus, jo, protams, tur ir ļoti daudz ērtuma. Ka mēs varam ļoti ātri visu mājās no sava datora, sežot pie sava galda vai savos klubkrēslos, visu izdarīt. Bet, protams, ka šim laikmetam ir arī savas ēnas puses. Un tāpat kā mums ir jāmācās pa ielu staigāt un jāsaprot, kāda ir satiksmes noteikumi, un jābūt noteiktai kārtībai, kas regulē sabiedrību fiziskajā pasaulē, tāpat ir jābūt noteiktai kārtībai arī digitālajā pasaulē. Bet tomēr digitālā pasaulē vēl ir diezgan daudz visādi izaicinājumi. Daudzi cilvēki ģimenēs praktiski māca medijpratību no jau agra vecuma. Vai tas ir vispār pareizi un no kāda vecuma vispār vajadzētu sākt mācīties medijpratību? Es teiktu, ka mēs vispār dzīvojam sabiedrībā, kurai visu laiku ir jāmācās. Un, ja mēs runājam par digitālu laikmetu un digitālu sabiedrību, tad, protams, mums ir jāmācās arī digitālās prasmes. Mums ir jāapgūst digitālās prasmes. Un medijpratība, jeb kā es lietoju medijus, kā es orientējos medijos, kā es tos lasu, kā es tos analizēju, kā es tos saprotu, kā es par tiem stāstu, tas pieder pie digitālajām prasmēm. Un šīs digitālās prasmes ir ļoti svarīgi apgūt visos vecuma posmos. Un jo ātrāk sākt, jo labāk. Protams, tajā brīdī, kad mēs runājam par maziem bērniem, tad mums ir jādomā par tādām pavisām pamatprasmēm, kā mēs mācam bērnam domāt. Tajā brīdī, kad mēs lasām priekšā bērnam vakarā pasaciņu vai skatāmies ar viņu multiplikācijas filmu, mēs pārunājam, ko mēs redzam. Un, piemēram, ka mēs redzam, ka tur notiek... kad tur, es nezinu, kāds lido pa gaisu un krīt lejā un paliek dzīvs, bērnam ir svarīgi izstāstīt, ka dzīvē tā nenotiek.
Kad dzīvē, ja tādi triki tiek taisīti, tad var nosisties, jo nu, bērns vēl neatšķir nu, tādu realitāti no izdomas. Viņš ļoti daudz dzīvo fantāzijas pasaulē. Tāpēc bērniem jāmāca vispār ļoti ātri domāt un kritiski raudzīties uz lietām, ko viņi redz, ko viņi dzird, ko viņi jūt. Jā, viņiem jāmāca šī saprašana, domāšana par pasauli jau pietiekoši agri. Un tas ir gan vecāku uzdevums, protams, gan arī jau nu, tagad iet bērntārzā, tad jau arī nu, bērntārza audzinātāju uzdevums. Bet nu, kopumā jau sabiedrībā ir jādomā, kā mēs dažādos vecumos cilvēkiem mācām mediju pratību. Mūsdienās tiek veidoti ļoti daudz viltus profili ar slavenībām un tā tālāk. Saucamos troļļus. Kā vispār viņus var atpazīt? Patiešām eksistē pat vesels troļļu fabrikas un par to ir bijuši pētījumi. Tāpēc ir jāuzmanās tajā brīdī, kad tu apstiprini kādu draugu sev sociālo mediju profilā. Protams, ir jāuzmanās, ko tu apstiprini. Ļoti grūti ir atpazīt. Es, piemēram, arī nebrīnītos, ka es kādu trolu nejauši esmu apstiprinājis, jo nevienmēr jau mums pietiek laika arī pamatīgi izpētīt, ko mēs apstiprinām. Bet, nu, tur, protams, jāpievērš uzmanība šī cilvēka vārdam, uzvārdam, bildēm, kas tiek ievietotas ne tikai tajā viņa nu, profila bilde kāda ir, bet kādas bildes parādās pēc tam nu, arī viņa ierakstos, ja tur ir viena veida bildes, kuras var daudz kur citur standartā ieraudzīt un nav nekādas personīgas bildes, tad, nu, tad, protams, ir ļoti jāuzmanās, vai tas vispār ir īsts profils. Tad arī mēdz šādās troļļu profilos un ierakstos parādīties informācija ļoti sliktā valodā, kas liecina par to, ka tie ir tādi tehniski tulkojumi ar šīm tulkošanas programmām. Tulkošanas programmas tomēr tā ļoti nu, precīzi iztulkot nevar, īpaši uz mazajām valodām. Attīstās jau, protams, šīs tulkošanas tehnoloģijas, bet nu, tomēr, ja mēs ieraugam ierakstus ar daudzām kļūdām un dīvainiem vārdiem kaut kur pa vidu, tas liecina, ka tas ir nu, tāds mašīnu tulkojums un kā cīm redzot, nu, tas ir kaut kas tehnoloģiski radīts. Ja? Bet, protams, varbūt arī dzīvi cilvēki, kas strādā pie tā un tāpēc ir jābūt uzmanīgiem ļoti. Troļu profili tiek veidoti ar dažādiem nolūkiem. Nu, visbiežāk tomēr tādas īsts troļu fermas tiek veidotas kādā valstī, lai apdraudētu kādas citas valsts drošību, lai izplatītu dezinformāciju tās valsts iedzīvotājiem, stāstītu visādas muļķības par tās valsts iekārtu, par procesiem sabiedrībā, lai sētu bažas par drošību un par nākotni. Nu, nu, tad parasti šīs troļu fermas jau tad balstās uz tādiem apstiprinātajiem stāstiem, ja lieto arī tādu vārdu narratīvas. Ja? Nu, piemēram, Latvijā Krievija, kas mums ir kaimiņos, mēģina izplatīt narratīvu par to, ka Latvija ir neizdevusies valsts, ka, piemēram, nu, dalība Eiropas Savienībā un būt daļai no rietumu demokrātijas nozīmē dzīvot kaut kādu ļoti netikumīgu dzīvesveidu, jo tad tāda visatļautība visāda ir. Un tad tiek tam izmantot arī dažādi sagrozīti fakti. Tad viens no stāstiem, ko mēģina arī tā regulāri stāstīt, un patiešām daudz cilvēki uzķerās pētījumu to parādi, ir tas, ka NATO, kas ir militārā alianse, ka patiesībā viņi apdraud mūsu drošību, ja, un ka mēs gandrīz vai esam okupēti no viņiem. Tad ļoti interesants fakts ir tas, kā iedarbojas šādi narratīvi, kas ir mērķiecīgi no valsts veidot, nevis no žurnālistiem, ir piemēram par vakcīnu. Nu, grūti noticēt, bet 40% Latvijas iedzīvotāji domā, ka visdrošākā un vislabākā vakcīna ir Sputnik, kas ir ražota Krievijā, kas nav nu, no Eiropas aģentūrām pārbaudīta, par kuru mēs ļoti maz zinām. Mēs par šo vakcīnu uzzinām tikai to, ko oficiālās Krievijas iestādes vēlas mums pateikt. Nu, mēs nezinām tādas pamatīgas pētījumas, mēs nav pieejami plaša informācija no sabiedrības, kas ir šo vakcīnu saņēmuši. Savukārt, nu, par tām vakcīnām, kas ir Eiropas Savienībā, tu sabiedrība ļoti plaši zina dažādu informāciju, plaši dalās, un, protams, ka mēs zinām arī daudz vairāk par dažādiem blākus efektiem. Nu, tad mums tad rodas iespējas, ka, nu, ka kaut kas tas, kas ir kaimiņos, tas ir labāks, bet vajag paturēt prātā, ka tā informācija ir tikai tā oficiālā informācija, kura mums mērtiecīgi tiek pasniegta. Nevis informācija, kas balstās neatkarīgos novērojumos, nu, tādā informācijas caurspīdīgumā un tā tālāk. Vai ir vispār iespējams cīnīties ar šiem troļiem?
Jā, ir iespējams cīnīties un ir jācīnās. Un jāsaka, ka gadu no gada izdodas labāk. Bet tas, kas jāpatur prātā, ka internets ir telpa, kurai nav tādu fizisku robežu. Teiksim, ja Latvijā mēs zinām, kur ir Latvijas fiziskās robežas un kur sāks un beidz Latvijas valsts, tad internetā šādas robežas grūti ir novilkt. Tas nozīmē, ka, lai varētu regulēt internetu, cīnīties pret troļiem, pret dezinformāciju, ir ļoti svarīgi, ka valstis savā starpā sadarbojas un tiek ieviesti tādi starptautiski noteikumi. Starptautiski likumi, kas regulē informācijas telpu, kas regulē sociālo mediju platformas. Un tas ir tas, ar ko šobrīd Eiropas Savienība arī daudz nodarbojas. Arī mēs Eiropas parlamentā šobrīd aktīvi strādājam pie likumiem, starptautiskiem likumiem, tā varētu tos nosaukt, kas regulē digitālo telpu, tātad digitālo tirgu, digitālos pakalpojumus. Un nu, šo starptautisko tiesību aktu uzdevums ir aizsargāt cilvēkus, sabiedrību, kas šīs platformas lieto, aizsargāt arī uzņēmējus, kas šīs platformas lieto. Uzdevums ir šīm platformām iedot arī skaidrus pienākumus un atbildības, jo citādāk platformām šobrīd ir ļoti liela vara pār cilvēkiem, iespēja manipulēt ar cilvēkiem, bet iespēja pelnīt milzu naudu, jā, jo tiešām šobrīd sociālie mediji kā starpnieki var pelnīt lielus līdzekļus, bet šobrīd, diemžēl, viņiem nav pietiekoši liela atbildība. Un tad tas, to šo starptautisko tiesību aktu uzdevums ir šo atbildību ļoti skaidri noteikta. Tā skaitā digitālo pakalpojumu akts, kā tas saucās, pie kā notiek darbs, paredz arī to, ka jebkurš cilvēks varēs aizstāvēt savas tiesības, ja, piemēram, kādam ir nobloķēts konts vai izdzēsta viņa informācija, viņam ir tiesības griezties pie sociālā mediju un prasīt tā, nu, prasīt, kāpēc tas tā ir izdarīts un prasīt atjaunot, ja gadījumā uzskata, ka tas ir nepamatot. Jo varbūt arī pamatot, jo, ja, protams, ka, ja cilvēks ir izplatījis naidu runu, vaicinājis uz vārdarbību, tad, protams, ka šajā gadījumā sociālām medijām ir tiesības šādu kontu bloķēt, bet atbilstoši kaut kādiem noteiktiem starptautiskiem standartiem. Bet, ja liekas, ka tā informācija nepatiesi ir izdzēsta, tad cilvēkam šķiet, ka viņam ir viņa pamatbrīvības ierobežotas šajā gadījumā vārda brīvība. Nu, ir svarīgi, ka cilvēkam ir sevi tiesības aizstāvēt. Nu, un ja sociālā mediju platforma viņam neatbild vai atbild viņam tā, ka viņu neapmierina, tad katrai valstī būs uzdevums izveidot tādu nu, ātru strīdus izskatīšanas kārtību, būs kāda institūcija, kur varēs rakstīt iesniegumu un, nu, un lūgt skatīt šo strīdus ar sociālo mediju platformu un šo te privātu personu. Un, nu, un ja šā institūcija valstī izlēms, ka cilvēkam ir taisnība, tad sociālo mediju būs pienākums šo ierakstu atjaunot. Tā kā, nu, šobrīd tāds darbs notiek. Tāpat sociālajiem medijiem tiek dots uzdevums arī daudz aktīvāk nu, pāraudzīt to informāciju, kas viņu platformās tiek ielikta, un reaģēt uz dažādiem pārkāpumiem. Un šim nolūkam Eiropas Savienībā, piemēram, tiek veidots tāds neatkarīgs faktu pārbaudītāju tīkls arī Latvijā. Ir mediji un ir zinātnieki, kuri piedalās šajā faktu pārbaudītāju tīklā. Tas nozīmē, ka viņi īpaši nu, raugās uz Latvijas informācijas telpu. Ja ieraug tur dezinformāciju, tad par to raksta vai nu pētījums, vai raksta sociālo mediju profilos, vai raksta rakstus par to un izglīto sabiedrību vērš uzmanību. Sabiedrības uzmanību, ka nu, rekute kaut kas ar šo informāciju no kārtībā. Vai jums ir nācies sastapties ar viltus fotogrāfiju? Nu, es teiktu, ka internetā var daudz atrast visādas viltus fotogrāfijas. Es esmu, piemēram, redzējusi fotogrāfijas, kur pa lielveikalu pelt haizivis, jo tur tikko kā ir bijuši plūdi, vai esmu redzējis pārpludinātu un samontētu kaut kādu plūdu skatu, tur, es nezinu, Austrālijas krastos. Ir diezgan daudz visādas šādas te viltus bildes un pat arī viltus audiovizuālos kadrus mēs varam atrast. Mēs zinām, ka dažādas personības tiek parodētas. Visam nesen vēl pa Tomu Krūzu tādu pamatīgu dziļu viltojumu viss izplatīja un skatījās un likās ļoti īstas viss. Un tas tikai parāda to, cik strauji tehnoloģijas attīstās. Pagaidām šīs dziļviltojumu
tehnoloģijas ir diezgan dārgas un varbūt nav visiem vēl pieejamas, bet mēs labi zinām, ka agri vai vēl šādas tehnoloģijas paliek aizvien pieejamākas, un tāpēc ir aizvien vairāk jāuzmanās no viltus fotogrāfijām, jāpievērš uzmanība kontekstam, jādomā līdz, vai vispār tas ir iespējams, tas, ko mēs tur fonā redzam. Kādu postu nodara foto un vispār pats videoziņas, kuras tiek pasniegtas tendenciozi ar tieksmi apstrīdēt šo oficiālo informāciju? Jāsaka, jebkura vizuāla, audiovizuāla informācija iedarbojas daudz spēcīgāk uz cilvēku uztveri nekā rakstiskā informācija. Dažkārt, protams, arī rakstisko informāciju var ļoti šokējoši pasniegt, bet audiovizuāls materiāls vienmēr ir pat iedarbīgāks. Un tad, protams, ir jautājums, kā tiek izmantoti konteksti, dažādi simboli tajā brīdī, kad informācija tiek pasniegta. Es pat esmu piedzīvojis arī ļoti nepatīkamu situāciju pirms 2018. Gada vēlēšanām, kad par vairākiem politiķiem iznāca pat tāda apmelojoša grāmata. Un uz vāka, kur bija arī mana bilde, blakus bija pievienota arī, zinām, ebreju iznīcinātāja otrā pasaules kara laikā Viktora Araja bilde. Un šādā kontekstā pasniedzot politiķus kopā ar holokausta līdzdalībnieku, tas, protams, ir ārkārtīgi emocionāls vēstījums. Un tas ir ļoti, tā ir ļoti negodīga konkurence. Kad redz kādu bildi internetā, kādi jautājumi praktiski ir sev jāuzdod pirms noticis šī bildei vai informācijai? Pirmkārt, ir vērts pārbaudīt, vai šī bilde kaut kur citādākā kontekstā nav ievietota. Ir programmas, kas palīdz apskatīties un atrast šo bildi informācijas telpā. Un, ja tā bilde parādās kaut kur citur, citā kontekstā, tad, protams, reiz ir jāvaicā, kāpēc tā bilde pēkšņi pilnīgi citādā veidā parādījās pie šīs informācijas. Vai uzticamos medijos vispār var sastapties ar šādu viltus informāciju un šādām viltus bildēm un audio? Gadīties var visādi, arī pat uzticamiem medijiem var gadīties kļūdas, var gadīties, ka uzticams medijs arī no nepārbaudīta avota kaut ko ir paņēmis, bet te, protams, ir ļoti svarīgi, ka medijs ātri mācās, ka medijs atzīst savu kļūdu, jo mediju uzticamība tā ir milzīga vērtība. Jebkurām profesionālām medijām ir jācīnās par savu uzticamību, jo to nedrīkst pazaudēt. Jo no tā ir atkarīga šī mediju lietošanas ieraduma, cik daudz šo mediju lieto. Jo situācijā, kad ir tik daudz nepatiesas informācijas apkārt, tomēr ļoti daudz cilvēki izveido kaut kādu savu uzticamo mediju listi un bieži lieto tieši šos medijas vai arī iet pie šiem uzticamiem medijiem, pārbaud tur kādu informāciju, kas te izplatās sociālos tīklos un pārbaud, vai šis uzticamais medijas arī par to raksta vai arī varbūt raksta savam uzticamajam medijam un lūdzu komentāru vai aicinu pievērst uzmanību, jo mūsu laikos jau ir ļoti svarīgi, ka veidojas pat tāda komunikācija starp cilvēkiem un medijiem. Un tie mediji, kas strādā ar savu auditoriju, viņi jau var izmanto šos sociālos tīklus, sociālos medijas, lai savām mērķu grupām uzturētu arī dialogu, protams. Kur vecāki un vecvecāki var iegūt zināšanas par mediju pratību? Es teiktu, atkal tie paši mediji visdažādāko formātu, un šeit ir jāpatur prātā tas, ka pieaugušie cilvēki dažādos vecumos dažādi lieto medijas. Ir vecāki cilvēki, kas ir konservatīvi, kam patīk lasīt avīzīti, kam patīk lasīt žurnālu, kam patīk aiziet uz bibliotēku. Ir vidējā paudze, kuriem varbūt vairāk patīk digitālajā telpā skatīties internetu portālos. Ir kāds, kas vairāk skatās televīziju, kas klausās rādio. Un tad ir jāsaprot, kura etniskā grupa vairāk klausās tādu rādio, kur tādu rādio. Un par visiem šiem cilvēkiem ir jādomā. Jādomā arī par tiem, kuriem dzimtā valoda nav latviešu valoda. Tāpēc ir jāstrādā ar visdažādākām mediju formām. Un ir svarīgi, ka dažādi izglītojoši raidījumi par dezinformāciju, par viltus ziņām parādās dažādos medijos. Man liekas, ka ļoti svarīgs partneris tādas mediju pratības programmās ir bibliotēkas.
Es pati strādāju ar bibliotekām, un mēs esam kopīgi arī ar mediju pratības speciālisti Klintu Ločmeli esam radījuši tādu speciālu ceļvedi mediju pratībā, kas ir tieši domāts bibliotekām, bibliotekāriem, jo tāpēc, ka ir diezgan liela sabiedrības daļa, īpaši seniori, kuriem patīk iet uz vietējām bibliotekām, patīk tur pārunāties ar bibliotekāru, patīk tur informāciju palasīt. Un te ir bibliotekāram nozīmīga loma, jo bibliotekārs nav tā kā agrākos laikos tikai grāmatas izsniedz. Ja? Mūsu laikā varētu teikt, ka bibliotekārs ir tāds informācijas menedžeris, kurš labi orientējas informācijas pārbagātībā un kurš arī var palīdzēt nu, cilvēkiem, kas apmeklē biblioteku, nu, var palīdzēt kaut ko pastāstīt, iedot kādu materiālus palasīt vai kaut ko pakomentēt. Kā tas ir ļoti svarīgi, ka arī šie nu, 21. Gadsimta informācijas menedžeri strādā ar cilvēkiem. Un tad, protams, ir vēl svarīgi domāt, kur ir kādas vietas, kur cilvēki pulcēs, var ir tematiski domāt. Piemēram, jebkura informācija, kas ir saistīta, piemēram, veselība, ir ļoti svarīgi, ka laikā izplatās dezinformācija, piemēram, pa vakcīnām, nu, kad ārstniecības iestādēs, piemēram, ir nu, izglītojoši, viegli uztverami bukleti dažādās valodās, arī nu, dažādiem burtiem, lai arī cilvēki, kur sliktāk redz, var šo informāciju saprast, kad, nu, kad ir pieejama šī uzticamā informācija. Mīļā Malbērdes kundze, ja gadījumā jūs šo skaties, tad mēs jums gribam pateikt lielu personīgu paldies par šīs mediju pratības skolu, jo mums tas bija tiešām interesants piedzīvojums, un mēs tagad zinām 100 reizi vairāk par to, kas īsti slēpjas internetā. Kā arī mēs paši esam saņēmuši dažādas atziņas un paldiesus par to, ka mēs sniedzām šo informāciju internetā, jo arī mūsu skatītāji tagad ir informāti. Un atcerieties, tas, kas ir informēts, tas ir apbriņots.